Izolācijas LV ir Francijas kompānijas Soprema oficiālais pārstāvis Latvijā. Soprema starptautiskajā tirgu ir zināms kā hidroizolācijas risinājumu nodrošinātājs jau vairāk nekā 110 gadus. Kur ir vajadzīga hidroizolācija? Tie ir mājas pamati, tie ir jumti, tie ir balkoni. Un hidroizolācija nav vienīgais vārds – zaļie jumti, kas ir ļoti aktuāli visā pasaulē, jo viņi risina daudz dažādas problēmas un dod iegūmus cilvēkam. Tie ir baltie dzesējošie jumti, kas arī atrisina daudz dažādas problēmas. Tās ir terases, tās ir jumta drošības sistēmas, tā ir akustika. Iespēja bagāža ir liela, un būvniecībā tie visi risinājumi ir ļoti noderīgi. Mūsdienās ir ļoti aktuāla tēma vārds ilgtspēja. Un kas ir tie ilgtspējas produkti būvniecībā? Zaļie jumti ir viena no tiem, jo zaļais jumts nav gluži tikai jumts, bet tas ir daudz funkcionāls jumts, jo tas palīdz risināt klimata izmaiņas pasaulē, tas palīdz uzlabot arī iekštelpu efektivitāti, un kopumā tas ir tomēr, kā jau uz jumta tiek uzlikt zaļš zāliens, varbūt laimiņi, nu tomēr tas ir par gaisa attīrīšanu, par gaisa mitrināšanu. Tas, ko varētu izcelt Izolācijas LV, tas ir servis. Tas ir tas, ko mēs nodrošinām mūsu klientiem. Bieži vien pats būvniecības process ir sarežģīts, nesaprotams, un tieši mūsu servis palīdz klientiem labāk izprast, kas ir tas risinājums un kā viņu pareizi realizēt.